ar jūras un vēja spēku savā raksturā. ¥250,000 iedzīvotāju, 16 pilsētām un bagātu kultūrvēsturisko mantojumu. Ar lidostu, divām starptautiskajām ostām, senām zvejniecības tradīcijām, attīstītu tranzītu, infrastruktūru un ražošanu. Reģions ar Latvijā garāko jūras piekrasti, kas sniedz plašas atpūtas iespējas. Vairāk nekā 200 ezeriem un upēm un platāko ūdenskritumu Eiropā. Vieta, kur piedzimst vējš un sirds pukst straujāk. Kurzemē –